Esiet sveicināti mūsu interaktīvajā mūzikas nodarbībā par skaņu, dzirdi un mūzikas instrumentiem. Mani sauc Inese, es esmu Lelde, un mēs jums pastāstīsim par to, kā dabā veidojas skaņa, kā mēs to sadzirdam, un arī parādīsim dažādus stīgu mūzikas instrumentus. Un nu pie mums ir nonācis vismazākais klasiskais stīgu instruments – vijole. Tad kādēļ mums uzmetas zosāda klausoties mūziku? Ķermenis tev atgādina, Lelde, tagad tas, ko tu klausies, tev tas patīk.